Raidījums Krustpunktā. Krustpunktā studijās mēs Aidis Tomsons. Es atgādinu, mēs šodien esam iesākuši priekšvēlēšanu maratonu. Mums ir diskusijas, analīze, un trešdienās ir iespēja izveicāt partiju priekšsēdētājs. Mums šodien iespēja tātad izveicāt vēl viens partijas līderi. Tagad rakstiet jautājumus, zvaniet, lai pajautātu pēdējās partijas valdes priekšsēdētājiem Gintam Knokam. Labdien, Labdien. Pēdējā partija kandidēja arī iepriekšējās vēlēšanās iegūta gan cik lielu vēlētāju atbalstu jūs ieguvāt? 0,9. Cerījāt toreiz vairāk? Nē, man liekas, ļoti izcils rezultāts, bez neviena santīma. Man liekas, karalisks rezultāts, pilna arēna Rīgas. Vai jūs cerat, ka šoreiz vairāk, labāk sanāks? Dzīvosim, redzēsim. No kāds atkarīgs? No cilvēkiem, vēlētājiem. No, bet īstenībā jūs bijāt salīdzinoši nedzirdami šajā starpvēlēšanu laikā. Kāpēc tad jāpras? Nu, tāpēc, kad mums redzēt nav ne biroji, ne darbinieku, nekā mēs visu pārsvarā neesam profesionāli politiķi. Mēs strādājam. Šī tāda izklaida? Nē, kāpēc izklēt? Tā ir mūsu sabiedriska rīcība, aktivitāte. Sabiedriska aktivitāte, brīvprātīgs darbs, mūsuprāt, lai uzlabotu situāciju valstī. Vai ar to var izveidot nopietnu partijas darbu? Es domāju, ka var uzsākt nopietnu partijas darbu. Nu, teiksim, tas viss notiek pamazām. Nu, mēs piedalāmies tagad otrajās vēlēšanās, nu, varbūt trešajās, ceturtajās mums kaut kas izdosies. Ja būtu lielāka partija, vai par ir sakāt vairāk iespēju, varbūt arī nu, varētu plašāk popularitāti iegūt. Bet lielākai partijai parasti, kā mēs redzam Latvijas situācijā, ir nu, lielie sponsori, lielās naudas. Jūs tādu nemeklējat? Nē, mums pat nav partijas konta, līdz ar to mums nav īpaši iespējas nepieņemt ziedojumus. Kāpēc? Arī. Tas ir princips? Tas ir principi jautājums, jo mēs redzam, ka tās lielās partijas, nu viņām nabadzītēm pēc tam cītīgi jāatstrādā. Man te saka, lai jūs esat tuvāk pie mikrofona, lai es varu arī dzirdēt šobrīd. Es atkārtošu reiz telefonu numurs, uz kuriem var zvanīt, tātad viņa jautāt 67222888, viens numurs, otrs 67225599, elektroniski ir rakstāt krusta.atlatvijasradio.lv, caur mājaslapu, mums mājaslaps adres www.latvijasradio.lv, varat arī sūtīt ziņojumu uz raidījumu krusta.tā, tātad še Gins Knops... Kroks ir šobrīd. Kas tad ir tas jūs īpašais trumps, nu, ar ko jūs atšķiroties no citiem? Es domāju, ka mēs esam vienīgā partija, kas piedāvā beigt partiju sistēmu Latvijas Republikā. Un tajā vietā? Nē, nu, proti, ir vairāk varianti. Mūsuprāt, partijas ir tāds, nu, 21. Gadsimtā ir palicis tāds izteikts arhaisms, nu, tas ir starpnieks ar cilvēku un valsti. Nu, un tā vietā ļoti daudz... ļoti daudzās valstīs. Jā, bet kāpēc mēs nevarētu būt pionieri un pirmie mainīt šādu sistēmu? Nu, tas mums neliedz. Es neredzu nekādu iemeslu, ja mēs redzam, ka partijās nu, savācās maza kripatiņa no Latvijas iedzīvotājiem. Kāpēc, lai vēlēšanās nevarētu piedalīties dombiedru grupas vai sabiedriskas organizācijas? Kāpēc sabiedrība nevarētu diskutēt par vēlēšanu sistēmas maiņu? Kāpēc krietni vairāk nevarētu izmantot referendumus, konsultīvos referendumus? Tagad mēs redzam ar to aktivitāti, mana balss, nu, cilvēki tomēr ir gatavi. Var balsot internetā. Nu, man liekas, 21. Gadsimtā jau nu, bet, balstīties uz 20. Gadsimta vērtībām vairs īpaši nav aktuāli. Skat, jūs sakāt, tas nav īsti pareizi, bet nu, kā labāk tas ir tā kā vēl nezināms. Nē, bet par to jau neviens nerunā. Visiem liekas, ka tā partijas sistēma ir kaut kas, nu kā viens no variantiem, ja mēs saglabājam šo proporcionālo vēlēšanu sistēmu, kad Aidis Tomsons savāc vēl savus dombiedrus, viņam nav obligāti jādibina partiju, nu, kas, nu, manuprāt, ir arhaisms. Ja man ļoti gribētos iekļūt parlamentā. Jā, pēkšņi gribētos, jā. Halo! Sveicināt. Jā, sveicināti. Es gribētu uzzināt par šīs partijas premjera kandidāti, ja nemaldos, vai viņiem iepriekšējās vēlēšanās nebija laimes vārds kandidāti. Un cakot, kas jums tagad būs? Laimes lācis? Mēs vēl neesam lēmuši par premjera kandidātu. Jā, iepriekšējās vēlēšanās mūsu premjera kandidāts bija Laimes lācis. Un tas bija mūsu protests pret to, ka partijas patiesībā nerunā par deputātiem, nerunā par parlamentu daru, par likumdevēju. Nerunā par to, ka tiek ievēlēt 100 deputāti, nevis premjerministrs. Un lai parādītu to, ka ik pa brīdim partijas izvelk nu, Laimes lācis, kur nekad nekļūst par premjeriem. Nu, kā piemēram Aivars Lembergs. Mums taču visiem ir skaidrs, ka viņš nekad nebūs Latvijas Republikas ministra prezidents. Bet tik un tā no gadu uz gadu viņas vēl kārā šos te zaķis no cepures. Nu, un tad mums vienīgais veids, kā protestēt pret šo situāciju, bija parādīt sabiedrībai šo ideju absurdumu. Un mēs izvirzējām Laimes lācis. Šogad mēs vēl neesam lēmuši, nu redzēsim, varbūt kāds kandidāts parādīsies. Jā, lūdzam. Labdien. Labdien. Diemžēl man neizdevās sazvanīt Krievu partiju, bet tas varētu attiekties uz visām partijām. Nu, proti, mans jautājums ir tāds, kā partijas priekšniekam patīk latviešu žurnālistu, amatpersonu, politiķu lupatīgums Krievus saukt par Krievu tautības pilsoņiem vai Krievu tautības cilvēkiem, bet latviešu vienkārši par latviešiem. Mm-hmm. Bet es nedomāju, ka tas ir lupatīgums, tā vienkārši kļūda. Nu, man liekas, tas tāds, es domāju,
paliek no padomju laikiem, kad cilvēks dalīja divās kategorijās, latviešu un krievis runājošais. Es domāju, nu, daudz žurnālisti un daudz politiķi sauc krievus par krieviem, latviešus par latviešiem, ukraiņus par ukraiņiem un, es nezinu, čečens par čečeniem. Ko jūs sakāt par oligarhiem? Es domāju, ka oligarhi ir vairāk kā trīs. Oligarhi nav visu nelaimi cēlonis. Oligarhi ir vienkārši tie cilvēki, kuriem vajadzētu atrasties, nu, kādā no, ja tiks pierādīt viņu vainu, kādā no vietām, kā, es nezinu, kur mums liek tādus labākus cilvēkus, Matīs vai Centrāla cietumā. Bet es nedomāju, ka, man liekas, tas arī mīts par to, ka atbrīvojoties no godiem trim cilvēkiem varētu pēkšņi šajā valstī visu uzplaukt un uzziedēt. Nu, man liekas, tomēr tas ir krietni sarežģītāks process. Jā, lūdzu. Labdien. Labdien. Man tāds jautājums. Cik Maskava maksā sīkpartijām par katru latviešu balsu, kas nonāk uz miskastē jūsu dēļ? Paldies. Mm-hmm. Es neesmu pamanījis, ka kāda balsa mūsu dēļ būtu nonākusi miskastē. Un cik Maskava maksā sīkpartijām, es nezinu, kungs, jums ir ļoti smaga paranoja, manuprāt. Jautājums ir savukārt no Jūra. Kā jūsu viesis domā panākt, lai latvieši atgriežas no ārzemēm, bet konkrēti? Paldies. Es domāju, ka nevar konkrēti. Nu, man liekas, tas ir vēl viens tāds nu, uzjautrinošs nu, politiskās retorikas variants, kur politiķi pirms ēlēšanām stāsta, ka, nu, protams, mēs uzrunāsim, viņi atgriezīsies, piedāvāsim tur to un to. Es domāju, ka gribu jūs abēdināt, daļa neatgriezīsies. Tā daļa, kas atgriezīsies, viņi atgriezīsies šeit tikai tad, kad viņiem būs nodrošināti pietiekami normāli dzīves apstākļi. Nu, kad bērniem būs bērndārs, būs darbs, varēs laukos, reģionos, nebūs tā, ka tur ir, nu, pilnīgi absolūti nav ko darīt, bet notiks kaut kāda vismaz saimnieciskā dzīve, tad šie cilvēki būs atpakaļ. Bet domāt par kaut kādām kampaņām un kampaņu veidīgi priekšvēlēšanu laikā braukt uz īriju un stāstīt latviešiem, viņi brauc atpakaļ, nē. Man liekas, spilgts pierādījums, ko viņi domā par atgriešanos, ir tas, cik aktīvi, teiksim, latviešu svešumā piedalās vēlēšanās. Nu, viņi jūtās aizvienot šo valsti nu, un bieži vien pamatot. Un kad tas notiks? Kad tas notiks, es nezinu. Nav nejausmas. Es domāju, ka, nu, man liekas, komiski visi šie solījumi, nu, kad tagad turmāko četru gadu laikā mums atgriezīsies 100 tūkstoši cilvēku. To vispār nevar izdarīt visu, ja? Es domāju, ka visi neatgriezīsies. Man pašam ir vairāk radinieku aizbraukuši. Nu, ja viņi aizbrauc ar bērniem un viņiem tur tiek piedāvāts bērnu darbs, šeit viņi laukos nevarēja atrast nekādu darbu un simtslutnieku programmas ieturos strādāja, kamēr tā beidzās, nu, tad... Tiem cilvēkiem, nu, es viņus ļoti labi saprotu. Man liekas, ka bērnu laime, veselība un dzīves prieks ir svarīgākais mūsu dzīvē. Cik svarīgs ir nacionālais jautājums? Proti. Nu, krievi latvieši, tev cilvēks uztraucās par latviešu balsīm, kas izmests miskastē. Es domāju, ka, nu, mēs esam šobrīd palikuši 1,9 miljonu krievi latviešu, ukraiņi un visas pārējās tautības, kas dzīvo Latvijā, nu, ja mēs vēl mēģinām dalīt kaut kādā veidā un teikt, ka viena ir augstāka par pārējiem, nu, tas atkal liecina par to, ka mums nav īpaši spoža un gaiša nākotne, jo mēs esam ļoti maz, tiešām ļoti maz palikuši šeit dzīvot. Nu, jūs tā izprociet mani jautājumu līdz ar to nākošo, kas tad tālāk būs, vai jūs prāt dzimis vairāk bērnu, vai mums būs jāatver durvis iebraucējiem? Es domāju, bērni, nu, es stipri šobos, ka viņi dzimis krietni vairāk, nu, pie šīs, nu, un te nav tikai ekonomiskās situācijas jautājums, bet arī, kā mēs zinām, labklājības valstīs, bieži vien bērni dzimstot mazāk nekā vietās, kur cilvēki nav īpaši ekonomiski labklājīgi. Līdz ar to es domāju, ka agri vai vēlu šajā valstī būs iebraucēji imigranti, jautājums tikai par to, cik Latvijas republika būs sagatavota un kādi šie imigranti būs, un es domāju, ka nevajadzētu pieļaut situāciju, ka mēs vienkārši šeit ielaižam, nu, melno darba spēku. Mums tomēr ir jārēķinās ar, nu, jāskatās, ja durvis tiek pavērts kaut kādiem imigrantiem, tiem jābūt augstu kvalificētiem cilvēkiem. Nu, mēs redzam, ka kā strādā citas valsts ar imigrantiem, ar tiem pašiem indiešu IT speciālistiem, nu, tad mums tas būs jādara. Bet, nu, protams, es ceru, ka varbūt notiks brīnums un latvieši sasprosies un visi Latvijas iedzīvotāji metīsies demogrāfiskā sprādziena veicināšanā. Hello! Labdien. Labdien! Es te piekrītu vienam iepriekšējam zvanītājam. Ja jums mērķis nav nokļūt pie varas un kaut ko reāli ietekmēt,
tad jūsu darbība klātot ļoti pareizas idejas, bet pirms vēlēšanām neatsaucot savu partiju no dalības vēlēšanās, ir tieši tāds pats, kā kaut kāda oligarha uztaisītai partijai sīkai, kas atņem balsts konkurentiem. Es neredzu citu jūsu darbības rezultātu, kā tikai Latvijas elektorātam 1% balsu un cita partija vēl 1%, un beigās varbūt tie 1 vai 2 pietrūks, lai izveidot normālu koalīciju. Redziet, pirmkārt, mūsu mērķis ir iekļūt, ja mēs kandidējam, iekļūt Latvijas parlamentā. Tā ir lieta numur viens. Otrkārt, ja mēs redzētu kaut vienu partiju, kas iestātos par tiem principiem vai tām vērtībām, par kuru runājam mēs iespējams ļoti labprāt pateikt, lūk, ir šie gaišie jaukie cilvēki un balsot par viņiem, bet mēs pirmkārt tādus neredzam, un otrkārt, mums liekas principiāli svarīgi runāt par tām lietām vērtībām, kas mūsuprāt mainīt attieksmi, mainīt dzīvi šajā valstī, un tieši tāpēc mēs piedalāmies vēlēšanās, un tas ir, manuprāt, muļķīgi runāt par to, ka kādam vajadzētu piedalīties, kādam nevajadzētu, vienam vairāk procentu, vienam mazāk. Mums ir demokrātiska valsts, apsveic, lasiet Satversmi. Man vienīgais sanāk tā, ka ir kur 4 latvieši, tad 3 partijas. Kaut vai 100 partijas, ja piedodiet man, bet kā jūs iedomājaties, ja mums atšķirās uzskata, mums jāpienojās vienā partijā vai dombietu grupā? Labāk tieši vienā būs tāda sašķeltnīt ar to. Bet, es nezinu, es domāju, kā jums šķiet, ka citās valstīs ir krietni mazāk partija? Tas, kad ir, teiksim, 2 vadošās vai 3 vadošās, viņiem ir daudz dažādu interešu grupu.